fuck. Ko viņi tur čamājās? Kāda huja pēc viņu āru nelaiž virsū? Man liekas, es savu karheri tur varētu uzlaist viņiem. Mašīnās iekšā ir ūdens parasti. Blīn. Es viņu joprojām nedzēšu. Tas ir aizdegās. Kīfers. Viņu joprojām nedzēšu. Tūlums. Tas ir kaut kāds servis? Viņam tas privātais, viņš remontē mašīnas. Viņam viss tāmā, parasti pilni. Ano, mēs nemaz nezinājām, ka mums kaimiņās servis. Es zināju. Es arī redzu. Viņš neesat mērķi, kas ir. Būtu es zinājis, ka viņam sūdens neiet uz savajošu ļauku, būtu izvilcis. Daži metri tikai. Воду там 15 минут никак. Ну и все, вам все. А это, конечно.